Re, viss ēters ir te! Latvijas universitātes pētnieces fiziķes pirmo reizi oficiāli pierādījušas, ka arī Latvijas dabā dzīvo magnetotaktiskas baktērijas. Šādas baktērijas pēt visā pasaulē, jo tās var kalpot kā modelis, lai būvētu nanorobotus izmantošanai medicīnā. Piemēram, kā zāļu transporta līdzekli cilvēku organismā. Plašāk stāsta Judita Čunka. Latvijas universitātes fizikas, matemātikas un optometrijas fakultātes magnētisku mīkstu materiālu laboratorija ir vienīgā, kas Latvijā interesējas par šādām lietām. Tādēļ arī pirmajiem izdevās apstiprināt magnetotaktisko baktēriju esamību Latvijas dabā. Citur pasaulē par to eksistenci zināms jau kopš 70. Gadiem. Tad jau tā lielākā māka tās baktērijas izdabūt ārā. Es esmu pārliecināts, ka pat blakus dabas mājā biologi daudzas reizes ir paņēmuši paraugu ar magnetotaktiskām baktērijām, bet izdabūt viņas ārā un saprast, ka tās ir magnetotaktiskās baktērijas, tas jau ir tā māka un liels prieks. Man bija ļoti liels prieks ieraudzīt, ka viņām tas izdevās. Paula un Māra vasarā ņēma paraugus no dažādām ūdens tilpēm. Un liels bija pētnieču pārsteigums, ka burkā ar Lielupes ūdeni, izmantojot speciālas metodes, viņas atrada arī magnetotaktisko baktēriju. Šīs baktērijas īpašas ar to, ka tām iekšā ir magnētisku lodīšu ķēdīte, ko baktērija izmanto kā kompasa adatiņu. Baktērija spēja sajust zemes magnētiskā lauka līnijas, kas palīdz peldēt. Ja pieliek magnētu, baktērija virzās uz priekšu. Jā, mums šeit ir mikroskops, kurā ir divi pāris poļu, ar kuru palīdzību mēs varam pielikt ārējo magnētisko lauku. Un līdz ar to tā mēs varējām atšķirt magnētiskās baktērijas no visām pārējām baktērijām mošiem, kas mums tur peldēja, jo tās magnētiskās baktērijas mums tad paklausa tam magnētiskajam laukam. Mēs uzlikām mainīgu ārējo lauku, un tad baktērija attiecīgi mainīja savu kustības virzienu pakļauties tam laukam. Respektīvi sāka riņķot, kad mēs uzlikām riņķojošu lauku, un tā mēs sapratām, ka tā ir magnētiska baktērija. Tas nozīmē, ka baktērijai var likt kustēties vēlamajā virzienā un no ārpuses kontrolēt tās virzību. Piemēram, aplipināt šādu peldētāju ar zālēm un virzīt viņu uz kādu audzēju vai kādu citu vietu, kur vajadzīgs organismā kaut ko nogādāt. Tad plašākā bildē interese par šādiem mikropeldētājiem tieši šajā aspektā, ja, ka viņu izmantot pielietojumu medicīnā. Bet, lai līdz tam tiktu, ir jāsaprot, kā viņi uzvedās, kādas viņas ir, gan baktērijas, gan kādas mākslīgie peldētāji. Laboratorijā magnētiskās baktērijas pētītas un audzētas arī iepriekš, taču tie vienmēr bijuši no ārzemju laboratorijām atvesti paraugi. Bet ar laiku eksperimentos izmantot varēs arī vietējo baktēriju. Katrai baktērijai ir tātad sava recepte, kā viņa audzēt, kādas viņai ir jābūt iekšā barības vielas, ko viņa ēd, ko viņa elpo, un mēs īsti nezinām, kas patīk Latvijas baktērijai, tādēļ mēs viņu pagaidām vienkārši turam tajā savā paraugu burkā. Kā norāda zinātnieki, šādas mikroskopiskas lietas var atklāt, jo pētījumi arvien vairāk notiek starp nozarēs, kā piemēram šī starp fiziku, bioloģiju un medicīnu. Judita Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.